es pats tev tāks varētu iestēt redīs. Viedružota caurā naktī, viņa te ņemās un ņemās, nespēja tīrīt. Cik tad cilvēks var strādāt tādā augstumā, pat tik mazu aldi. Vienmēr viņam te jāskrien uz priekšu un apakaļ. Mēģinājumu, mēģinājumu! Izturēt nevar. Bet man jau tas muzīks patīk. Es tā domāju, ja cilvēki dzied, viņš taču nevar būt slikts, ka viņš dzied. Ķemmer miestiņam, nai, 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 kas tad te? Lai uzturētu tīrību grocēnu pilsētā, mājdzīvnieki jāved pavadā un līdzi jāņem atbilstoši inventārs, ekskrementu savākšanai. Oh, kungs, tas taču mūsu pārvaldnieks sunīts. Kas te vēl rakstīt? Ar trakumu sāks saslimuši dzīvnieku parādīšanās dēļ, Rocēnu pilsētā ievērojam karantīnas noteikumus, un tāpēc brīvu palaistiem mājdzīvnieki tiks iznīcināt. Mūsu pārvaldnieks sunīts, viņš taču mums tik labs sunīt. Vai tie? Nu ir būs sots, dūlī būs sots. Vai ties? Nāču, Džēni, mājās, nāču, nāču. Kā? Dieviņāmies, ko tik neizdomāti cīruņu dienas? Tā. Mīļie pārvaldnieku kungi, kuri Dzintarkungs un Sanskud, kas te notiek? Kas ir? Klausaties, Sanskas konda, 16. mājai. Brocēnu pilsētas iedzīvotāji rīko sēdošo streiku pie jūsu mājas sakarā ar ilgo trokšņošanu naktī. Ko nu? Viņi tur sēž? Es nezinu. Sēž! Sēž! Tā! Un sēdēt tik ilgi, kamēr iestāsies miers! Miers? Ko mēs daram? Kur dzīvot? Miers! Kāds miers šodien? Dzintar kungs, ko jūs? Viņš tā sunītik, es aizdošu to šumēt. Dženiņa. Dzintar kungs. Dzintar kungs. Jo, ja. Sēdošais streiks pie mūsu mājas. Viņš sēdēs tik ilgi, kamēr iestāsies miers. Ko mēs darām? Es varu fiksi uzpucēt. Ko mēs darām? Sāksim. Sākam. Jā, sākam. Sākam, sākam, sākam. Mārķi, ko tu rīt apdomāti kadri? Ko tu darīsi? Pati man, pateikšu skaļi. Es dziedās. Dziedās! Mūsā māja kolosāla traka! Priekšu! I'm just not sure. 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 I'
Tā mēs, tā vakars enākajienā, to atcīnā mūs, škūja valodumā. Teik var mēs, ko tu šo vakar domā, kā dienā kas bija, kā dienā kas būs. Thank you.
Gribēju jautājumu. Jūs jau esat pieredzējis, teiksim tā, cilvēks, jūs daudz ko dzīvē esat redzējis. Pagājušajā gadā jūs dziedājāt par lidotājiem, vai ne? Un šogad par jūru, kā tad tā? Vai tad jūs esat lidojis jūrā, ar jūs esat bijis? Kas saka, esmu lidojis, bet jūra vēl neesmu bijis, tādēļ esmu pamēģināju šoreiz jūrā, un, kas saka, ja Dievs dos, tad nākoļi, kad es būšu krasā. Krasā, par meitenēm, jā? Ogunā. Paldies, Rūpas kundā. Dzīvojam mēs te visi draudzīgi. Ir tādi, kas dzīvo ilgu laiku, bet ir mums arī tādi kaimiņi, kas pie mums ir atvākušies tikai šī gadā. Un tāds mums ir Valdis Borovīnskis no 4. Dzīvokļa. Bet viņš ne tā kā mēs no rītiem klusiņām dungojam pie sevis. Viņš, prot, arī ģitāru spēlē. To jūs tūlīt redzēsiet. Nemāc,
Un sameklēja divas dziesmas. Reiz bija puķīte un puiši, puiši, un dziedam visi līdzi. Aiziet! Thank you.
Apstīsimies sarakstā, varbūt tāda ir. Jā, ir divas ļoti smukas meitenes. Viņas dziedās arī smuku dziesmu, romantisku par romantiskām dažādām skaistām lietām. Dziesma saucās Brīnumzeme, un dziedās šo dziesmu Eva un Ilze. Abas meitenes dziedās arī Rīgā, mazajā ģildē, un pārstāvēs mūsu māju Olgas Disenītes finālā. Lai viņam izdodas. Thank you.
Sadzīvojamies tiešām labi, ne tikai savā starpā, bet arī ar visiem mūsu mīļajiem dzīvnieciņiem. Ir mums savs sunīts, Džeina, redzējāt. Ir mums arī kaķīši, daudz kaķīši mums ir, vistiņas. Un ja nu arī no tuvējā meža mums kāds zeķīts atcilko, tad mēs viņam kādu ābelīti pagraust arī nelietam. Bet tad tev tā nelieks, ka tas zeķīts var jau būt arī traks? Par ko tad raktas, tās paziņojumos? Visādāk. Varbūt apskatīsimies, kas tie ir par zeķīšiem un par ko viņi sapņo. Thank you.
Pārstāvēs mūsu māju mazajām dzildēm, arī tev, Līga, mēs vēlam, lai tev viss izdodas. Bet kopā ar visiem mēs vienosimies nākošajai kopējai dziesmai, atšķirām dziesmu ar nosaukumu Viljonu dziesmu. Thank you.
jāsaka atklāti, viņi nav no viena dzīvokļa, viņi dzīvo divos dažādos dzīvokļos. Ir sanākuši kopā, tā teikt, speciāli šim vakaram, kur tie ir, un tie ir Sanita un Māris, un viņi dziedās ļoti pazīstamu Imantu Kalniņu dziesmu. Viņa laikam nav jūsu programmiņās, bet to arī jūs man drīkstat dziedāt līdz Smilšu ausis. Bye.
Visi naktī bļaustījās par kaut kādu kukurūzu. Vai nu stādīs, vai nu kaut ko vārīs, es īsti nevarēju sadzirdēt. Ko tagad darīs? Ļausim viņiem dziedēt tālāk? Jā, jau būs. Jā? Paprasīsim, ko tu darīsim dziedās? Ko jūs dziedās? Kā saucas? Tas neveiksnīgais pavāls. Jā. Ah, labi. Dziedās viens riktīgs vīru duet. Tad, ka visa zāle skanēs, viņi dziedās, es zinu. Un dziedās dziesmu, ak vai cik žēl, ka tevi mīlēju par vēstu. Tātad viņiem neveicās mīlestībā droši vien. Ja viņi būtu, tad varētu paprasīt, tātad veicās mīlestībā. Labi, lai dzied!
Oh,
Oh, baby, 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 baby
Sure.
Kā vien, ka tad dzirdēt, ja viņi vakar apšā dzīvo, kas mums lūdzis? Viņiem, jā? Nāk, lai. Nu, jā? Tāpēc jau viņi laikam tik sērīgi dzied par tām noslūdušajām trubām un lietu. Tas, viņi saka, tas tik tā izskatās. Cik es atceros pagājušo gadu, Tāmiņas dzīvokli īrēja viens cits īrnieks. Tā bija? Tik nesaku to jaunajiem īrniekam. Nu jā, kurš te tik ilgi var padzīvot tādā dzīvoklī, par kuru viņi dzied. Redzēs, kā būs nākošais. Un tagad... Nākošā dziesma ir tā. Nākošā dziesma būs par griezi, manu griezīgi. Tas ir tā dziesma par to meiteni, kas tās pokas tur. Šķik nakti, jā. Thank you.
tās meitenes. Būs par laiku apstākļiem, kur tā arī nebeidz mainīties. Te saule, te lietus, te atkal saulīte. Thank you.
Thank you.
mājā dzīvo puisis ar skanu balsi, Jānis Maslovskis. Viņš jau mācās. Jānis jau mācās skolā, un mēs tādu reizi neesam parunājušies un pavaicājuši Jāni, kur tad viņš īsti dosies pēc vidusskolas beigšanas. Bet spriežot pēc otrās dziesmas nosaukuma, kur ir brauciet lēnām pār tiltu draugi, Jāni, vai tikai tu nebūsiet policists? Nē, es domāju, es būšu gaisa policists drīzāk. Es neesmu karalīs, es neesmu padomnieks, es neesmu monarhīs, kaunis, rasis, es neesmu bildomnieks. Es esmu grēlēns, tautis dzirveņš, es nomotīšos, celšos, es neesmu nesaulēs. Es neesmu divi pols, es neesmu ekvators. Es neesmu neitrālais, labais, sliktais, es neesmu matadors. Es esmu tikai lēns, kā nozīt zemēš. Es nodīšos, celšos. Thank you.
Divas meitenes, kuras no mūsu mājas ir tikušas krietni tālu. Viņas jau ir iedziedājušas vienu dziesmu studijā. Un pēciet, kas patīk mazais patskanis, tur jūs dzirdēsiet, kā dzied mūsu Marta un Vaiva. Tajā viņas ir iedziedājušas vienu Ego un Valtera dziesmām. Arī šodien pirmā būs Ego un Valtera dziesma. Viss jau ir bijis. Kas tur ir bijis? Bet jau redzies. Thank you.
skatītāji, jums par streiku dalībnieku. Paldies jums par atbalstu mūsu mājas iedzīvotājiem. Bet jāsaka, ka mūsu mājas iedzīvotājiem patīk ne tikai dziedāt, viņiem patīk arī dejot. Arī dejot viņiem patīk. Un tagad, nu, jums dejos, jaunieši, tas būs jaunieši deju kolektīvs, viņi dejos vienkārši. Bet viņiem palīdzēs arī dziedāt šī deju kolektīva vadītāja Samanta. Un arī dejotāja Pants Dintars. Sprinters gatavojās. Divas arī pavisam jaunas dziedātājas,
redzēs, kā viņām ies. Tā būs lāsma un tā būs Kristīna. Deju sunī un jaunā melodija. Sagaidām.
ienācis arī mūsu pagalmā. Un tas noteikti ir tieši tāpēc, ka mūsu meitenēm no 7. dzīvokļa sirsniņas pukstēja pukst pavasarī. Jā, tās ir krošas. Es domāju, ka tie laikam ar tik grūti nav. Un ja nu tomēr, tad par spīti grūtiem laikiem. Dziesma. Dziesma.
Viņi dziedās ļoti populāras, bet tas bija senāk, kad viņas bija populāras, bet arī droši vien, ka jūs tagad zināt tās dziesmas un dziedat droši līdz. Pirmā dziesma ir par pēdējo rudeņas lapu un otrā dziesma – Lācīt. Yeah.
Kopā ne tikai ar mani, bet viņam šī mājā ir vēl divas draudzenes. Un tā ir Anda un Laura. Un dziesma, kā vienreiz teica Ingemārs, ir par ledus skapi pirms Aldes dienas. Thank you.
runājot, esot laimējuši ceļadzīves, kuriem tad dosaties? Mēs brauksim uz Atlantīdu tiešā ceļā. Lai jums izdodās.
mīļākas ir viss, varbūt kā kādreiz arī teikšu tev tā. Bet paliks sirdī dziļi iekalt tavs vārds, es zinu tā jau tas ir un vairāki nekā. Pazīstamās vietās šeit pie mums brocēnās. Aiziesim uz šahtu, kura kādu laiku jau vairs nav laikam šahta. Ir šahta vai nav? Madara. Tad aiziesim uz Birstalīm drusku, paskatīties, kā tur ir. Varbūt atnāksim arī tev uz festivālu, apskatīsim, jā, kā te ir. Kombinātā paskatīsimies kāds tur stāvoklis. Pārjūrdzosimies no vienas mājas uz otru, no vieniem krūmiņiem uz otriem, no tiem uz tiem, kur vēl no izcirst. Jā. Aiziet. Atkāpjā, mājums gatavu, šāvā, mājums gatavu, mājums gatavu,
Thank you.
Sirdiņā, sirdiņā mortiņā, ielai ieša taisa angiņā. Sērtē brīdiņā, sirdiņā mortiņā, ielai ieša taisa angiņā. Priekšā nelaidu, bet es atslīšu, širdi mēs un Kristu mūžīgu. Priekšā nelaidu, bet es atslīšu, širdi mēs un Kristu mūžīgu. Tātad jūsu uzdevums ir izplēst no programmiņām taloniņus, un šeit jūs priekšā redzat cepures ar dziesmu nosaukumiem, un metiet to savu taloniņu tajā cepurē iekšā, kura dziesmas jums patika. Un tad mēs saskaitīsim, un uzvarēs tā dziesma, saņems skatītāju balvu, kur būs iegūst visvairāk taloniņus. Bet tas vēl nav viss. Notiks arī izlozi, pēc tam, kad taloni tiks saskaitīti taloniņi, viņi tiks sabērti visu vienā lielā čupā un tiks izlozētas balvas, vai ne? Pavisam ļoti daudz balvas, un jums ir iespēja tās vinnēt, tāpēc lūdzu neiet mājās, varbūt jums vēl kaut kas tiek. Starprīdis apmēram 20 minūtes. Paldies! Thank you.
Balvas jau principā ir zināmas. Vēl tikai nav zināmas tas, kas no jūsu vidus laimēs veikala lādes dāvātās balvas. Un to mēs tūlīt izdarīsim. Mēs darīsim tā. Es ar šo tepu iešu pie jums. Tās balvas būs vairākas, ļoti daudz. Tā kā ļoti daudziem ir iespējas vinēt. Un es pieiešu pie kādu klāt, un tas jūs ārā. Un kāda būs numuriņš. Tad jūs, es nošaušu numuru, jūs skatāties, vai tas nav jūsējais. Ja tas ir jūsējais, tad fiksi skrienat šeit uz skatuvi un saņemiet savu balvu. Sākam? Man tas patīk laikam. Sāksim, viņš izvēl būs vēlas. Bildīgi, ja mēs varētu gaismu palūt, jūs vairāk zālē, nedaudz mēs. 181. Numurs. Thank you.
Atzīstoties, kam ir 48. numurs? Ā, balkonā bija, jā? Nu, par to laiku mēs izlodēsim nākošu, nāksim uz šo pusīti.
Pirms lielās vēl vien balvas. Skatītāja balva. Baba. Trio Anda, Laura, Zintars. Ka no vienas mājas uz nākošo pie labākajiem ceļo mūsu kaķītis, šis te melnēs. Un tad, lai viņam pie jums ir labi. Kultūras nama balvas pasniegšanai vārdu godam kultūras centra direktorei Itai. Tiešām strīdējāmies, kā jūs domājat, kurš šodien cieta vislielākās sāpes šajā vakarā? Anniņa, nu protams, kā Anniņa Lodzo! Mūsu kā Anniņa! Vaura pašam mazākajām! Mūsu šī festivāla dalībniekam pašam drosmīgākajam, jo viņš dziedāja pats pirmais – Mārtiņš Preis. Thank you.
tāds mazs simpātisks cilvēciņš. Un to mēs dzīvām. Indīgs. To mēs gribētu piešķirt dziesmai ar sirdi klausošāko tekstu, vai kā tu pieņemi? Man teica, ar sirdi žņaudzošāko izpildījumu. Pitona balva. Protams, tāda dziesma atjūstoša balvai, bet tikai viena. Dejo ar mani līdz mīlestības beigām. Programmiņā viņa saucās savādāk pār visam saules piņu. Pani tev un madars! Jaukāks duets Lāsma un Kristīne. Jānis Šteinbergs un Aleksandrs Grūve. Atbalstītājiem laikam jau ir pateikts paldies. Vēl tikai atliek pateikties mūsu žūrijai. Vērtai Napols. Thank you.
Jums nākošajā gadā šeit sameklēs. Visu labu! Uz redzēšanos!